Ukrainas karavīri rok tranšejas un gatavojas jaunam okupantu uzbrukuma vilnim. Galvenā izlūkošanas pārvalde ziņo, ka nākamais lielais Krievijas spēku uzbrukums gaidāms maija beigās, tāpēc tam pienācīgi jāsagatavojas. Taču nepietiekamās sabiedroto palīdzības dēļ tas varētu sagādāt grūtības. Par kara materiālu trūkumu ziņo arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņš ASV telekanālam PBS sacīja, ka Tripiļas termoelektrostaciju, ko pagājušo ceturtdien iznīcināja Krievijas raķetes, nebija iespējams nosargāt, jo Ukrainai bija beigušās aizsardzības raķetes. Savukārt ASV laikraksts Washington Post ziņo, ka ASV viceprezidente Kamala Harrisa februārī lūgusi Zelenski pārtraukt Ukrainas dronu uzbrukumus Krievijas naftas rūpnīcām. Tas Ukrainas prezidentu sadusmojis. Un, kā laikrakstam norāda ASV diplomātiskie avoti, tikai pastiprinājis Ukrainas uzbrukumus Krievijas naftas rūpnīcām. Harrisa savā lūgumā norādījusi, ka uzbrukumi palielinās pasaules naftas cenas pieaugumu, kas tikai palīdzēs Krievijai. Taču Zelenskis atbildējis, ka šie dronu triecieni bija rets cerības stars nogurdinošajā karā ar labāk bruņoto un skaitliski lielāko pretinieku. Runājot par situācijas eskalēšanos tuvajos austrumos, svētdien savā ikvakara uzrunā sabiedrībai Ukrainas prezidents sacīja, ka visa pasaule redzēja atbalstu Izraēlai. It īpaši, kad gaisa mērķis iznīcināja arī sabiedroto karaspēks. Zelenskis uzsvēra, ka sabiedrotajiem nevajadzētu uzgriezt muguru Krievijas uzlidojumiem un ir nepieciešama drosmīga reakcija. Taču Ukraina izjūta arvien lielāku munīcijas un cita kara materiālu trūkumu. ASV senāts februārī pieņēma 60 miljārdu dolāru palīdzības paketi Ukrainai, taču tas iestrēdzis kongresā, ko bloķē Republikāņu partijas pārstāvji. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.